es viņu sapratu. Mans paps nebija laipns cilvēks, mans paps nebija līdzjūtīgs cilvēks. Bet es par šiem diviem mēnešiem viņam paspēju uzdot jautājumus, ar kuriem es sapratu, ka es nebiju vainīga. Līdz šim es domāju, ka es esmu vainīga, bet viņš nebija laimīgs. Un tāpēc viņš tā rīkojās. Un tas ir tieši tik vienkārši, tam nav nekāda sakara ar mani. Mana bērnība bija trakie 90. gadi, kad tika audzināti paklausīgie bērni, kuriem netika prasīts viņu viedoklis, bija jādara tas, kas bija jādara, un jāēda tas, kas ir jāēda. Es esmu no mākslinieka ģimenes, un es domāju, ka mana bērnība bija tieši tāda, kāda man vajadzēja, jo tā bija ļoti, ļoti grūta, bet te pašā laikā ļoti, ļoti skaista. Man bija gara bērnība. Es daudz mācījos, es daudz spēlēju klavieres. Un es ļoti labi atceros, kā tas bija tie 90. kad neko nevarēja dabūt. Man bija laba bērnība. Mans tēvs, jeb kā mēs viņu ģimenē saucam, mans paps, ir mākslinieks. Bija mākslinieks. Un tā vārda visplašākajā nozīmē. Viņš nebija klātesošs paps. Bet tos retos mirkļus, kad viņš bija kopā ar mums, tad es to ļoti labi atceros. Mana mamma ir kārtīgā padomju savienības sieviete, kura vienmēr ir rūpējusies par ģimeni, par trīs bērniem. Un mana ģimene bija ļoti aizvērta, nerunājoša, neemocionāla. Tāda parasta ģimene. Māksla mūsu mājās notika stāvu virs mums. Manam papam bija darbnīca 4. Stāvā. Un tur notika mākslinieku dzīve. Tur bija balles, tur bija skaistas dāmas, brīnišķīgi kungi. Un mēs dzīvojām zem visa tā. Mēs bijām klāt esoši tur, bet ne iekšā. Un patiesībā tas ir labi. Mums neskāra ļoti daudzas, iespējams, sāpīgas lietas, kas tur tika pieredzētas. Manam papam bija saviesīga dzīve. Darbnīcā tika tapināti plakāti brīvības cīņām un piketiem. Bet tas kaut kā notika tur augšā. Tā vārda tiešajā nozīmē tur augšā. Jo mēs dzīvojām to savu dzīvi ar mammu lejā. Mēs gājām uz skolu, uz muzikas skolu. Bet tur augšā, jā, tur bija tā elita, kas tur satikās, baudīja Led Zeppelin un Pink Floyd mūziku. Un darbnīcā vienmēr bija ļoti īpatnēja smarža, jo mans tēvs ir grafiķis, viņš zīmēja burtus, un tur vienmēr smaržoja pēc dīvainām krāsām, un es to laikam nekad neaizmirsīšu. Tēva mīlestība. Man nevar pietrūkt tas, ko es nezinu, kas tas ir. Vai pieaugot man pietrūka tēva mīlestības? Jā, droši vien, bet es to droši vien biju laikam izlasījusi grāmatās, ka ir tāda lieta kā tēva mīlestība, bet es nevaru teikt, ka man viņas pietrūka, jo man viņas vienkārši nebija. Savukārt, man novecojot, protams, man radās tāda apjausma, ka es savu tēvu pazīstu tikai kā to papu, kurš dzīvoja tajā 4. Stāvā, bet es nepazīstu viņu kā cilvēku. Un tad, kad viņš sāka strauji novecot, manī parādījās tāda baila, ka es nepaspēšu viņu iepazīt. Un ka mēs šķirsimies tieši tādi sveši cilvēki, kādi mēs visu dzīvi esam bijuši. Tas paps, kurš dzīvoja 4. Stāvā, kurš dzīvoju bohēmā un ar māksliniekiem. Un es tā meitene, kurā kaut kur tur 3. Stāvā dzīvoju. Un neilgi pirms viņš aizgāja, man bija dota iespēja ar viņu iepazīties. Es nezinu, cik daudz viņš pats bija klāt esošs tam, ko es piedzīvoju pie viņa aiziešanas. Bet man bija doti divi mēneši,
lai iepazītu viņu kā cilvēku. Mēs ļoti daudz runājām. Mans paps pirms 10 gadiem saslima ar onkoloģiju. Un jau tad faktiski manī parādījās tās pirmās bailes, ka tas cilvēks varētu arī nomirt. Un es tā kā sāku domāt par to, ka viņš ir tāds mākslinieks, kuram es esmu dzīvojusi līdzās, bet mums nav nekādu attiecību. Un jau tad pirms 10 gadiem man bija tādi pirmie mēģinājumi tā kā iepazīties ar viņu. Bet tad viņš ļoti veiksmīgi, pateicoties mūsdienu medicīnai, tika šai problēmai pāri. Un tad tā attiecība problēma kaut kā attālinājās no mums, jo tas vienkārši vairs nebija aktuāli. Viņš atkal dzīvoja, mēs svinējām Ziemassvētkus kopā. Tieši tikpat rezervēti, kādi mēs esam bijuši visu dzīvi. Un tad pirms gada viņam diagnosticēja Alzheimer un demenci. Un tas nozīmē to, ka diezgan straujā laika posmā viņam zūda dažādas lietas, kā piemēram īstermiņa atmiņa. Un šie cilvēki ir ļoti, ļoti īpaši, jo ar viņiem ir jāprot sarunāties. Un nav tā, ka viņi ir tikai savā kaut kādā ļoti tālā pasaulē. Nē, mēs varam ar viņiem kontaktēties, tikai ir jāsaprot, kā to darīt. Un tad, kad viņam ļoti strauji šovasar pārsanājās veselības problēmas, viņam atgriezās arī onkoloģija, tad faktiski ļoti īsā laika periodā mums bija jāpieņem lēmums viņu pārvietot uz senioru rezidenci, jo mājas apkopi vairs nebija iespējama, jo viņš kļuva guļošs. Un faktiski šajā rezidencē viņš nodzīvoja pēdējos savus dzīves mēnešus, un tas ir tas laiks, kad es nekad savā dzīvē nebiju tikusies tik bieži ar savu tēvu, jo mēs ar brāli rīkojām maiņas, kuru dienu brauks pie viņa ciemos. Es nekad nebiju bijusi tik fiziski šim cilvēkam tuvu. Es paspēju viņu apskatīt, izpētīt, un es paspēju piedzīvot viņa aiziešanu godīgi attiecībā pret sevi un ļoti lielā mīlestībā pret viņu. Es nevaru teikt, ka es uzzināju kaut ko jaunu. Es drīzāk varu teikt, ka es viņu sapratu. Mans paps nebija laipns cilvēks. Mans paps nebija līdzjūtīgs cilvēks. Bet es par šiem 2 mēnešiem viņam paspēju uzdot jautājumus, ar kuriem es sapratu, ka es nebiju vainīga. Līdz šim es domāju, ka es esmu vainīga. Bet viņš nebija laimīgs. Un tāpēc viņš tā rīkojās. Un tas ir tieši tik vienkārši. Tam nav nekāda sakara ar mani. Un atvadīties no cilvēka ir daudz vieglāk, ja nav netaisnības sajūtas. Kaut kādā vecuma posmā mēs visi pārmetam saviem vecākiem, ka viņi pie kaut kā ir vainīgi. Viņi mums nav iedevuši to, viņi nav bijuši labi vecāki. Bet tikai saprotot to, kāpēc viņi tā rīkojās, vai tā ir nezināšana, vai tās ir kaut kādas iepriekšējās sāpes, vai tā ir kaut kāda iekšēja emocionāla lieta, ar ko viņi paši netiek galā. Tikai saprotot to, mēs paši sevi atbrīvojam no vainas. Un mēs atbrīvojam arī to vecāku no pārmetumiem. Un spējam piedzīvot viens otru kā pieauguši cilvēki. Jo es domāju, ka mūsu kā cilvēku uzdevums šajā dzīvē ir iepazīt savus vecākus kā cilvēkus, nevis kā tēti un mammu. Bet pajautāt viņiem, kāds tu biji pirms manis? Vai ko tu jūti, kad es piedzimu? Vai tu priecājies par mani?
vai es sadzirdēju visu, ko es gribēju dzirdēt. Es nezinu, vai es gribēju dzirdēt. Es to nedarīju. Es nemēģināju ar viņu kontaktēties, lai dzirdētu kaut kādas atbildes vai izskaidrojumus. Man laikam bija svarīgāki kaut kādi mūsu tie iekšējie dialogi. Nu, ir jāsaprot tas, ka viņam bija demence. Tas arī sarežģīja šo lietu, kaut gan tajā pašā laikā es domāju, ka ja viņš būtu bijis pilnvērtīgs, nu, teiksim, tādā savā funkcionējošs, es nezinu, vai man būtu spēks tam visam iziet cauri. Es, ja drīkst teikt, mani apmierināja tas, ka mēs beidzot varam sarunāties tādā kaut kādā nesarunāšanās veidā. Protams, ka man bija ļoti sāpīgi redzēt to, kā šis cilvēks, šis vīrietis pārvēršas par tādu mazu nevarīgu bērnu, izdilst un ar katru dienu gatavojās sarauties aizvien mazāks un mazāks, lai izietu pa to mazo caurumiņu, ko sauc par nāve. Taču tajā pašā laikā es esmu ļoti pateicīga par to, ka man bija iespēja būt viņam līdzās, un viņš neaizgāja viens. Es esmu daudz domājusi par to, kāpēc lietas notiek tieši ar mani, bet es ticu tam, ka ar mums notiek tas, ko mums vajag, nevis to, ko mēs domājam, ka mums vajag. Es ticu līdzsvaram un es ticu brīnumiem. Ar mani notiek brīnišķīgas lietas, ar to saprotot ne tikai kaut kādas salūtu un krāzainas bantītas, bet ar mani notiek tieši tās lietas, kuras es gribu, lai ar mani notiek, un kuras man vajag, lai notiek. Un pasaule ir brīnumu pilna. Ja vien es esmu ar atvērtām acīm līdzi esoša, klātesoša, un vai es kaut ko nožēloju? Nē, es nenožēloju pilnīgi neko. Pilnīgi neko. Un to es esmu sapratusi, ka nožēlot vispār ir absolūti lieki, tāpēc, ka mēs rīkojamies pēc... Es ticu, ka mēs esam labi cilvēki un rīkojamies pēc mūsu vislabākās sirdsapziņas dotajā laikā, dotajos apstākļos. Iespējams, ar šodienas galvu es daudzas lietas darītu savādāk. Taču toreiz man nebija ne zināšana, ne pieredzes, un es darīju tā, kā vajag darīt. Nē, es nenožēloju neko pilnīgi. Kāpēc man ir stiprs raksturs? Es domāju tieši dēļ tā, kā es esmu audzināta. Dēļ manas ģimenes, pateicoties manai ģimenei. Man nekad dzīvē nav bijis tādu momentu, kad ir bijis grūti, ir tiešām bijis grūti. Bet man ir stiprs raksturs, un es domāju, un tagad, novecojot vidusmūžā, man ir 45 gadi, es saprotu to, ka es visu dzīvi esmu darījusi vienu ļoti fundamentālu kļūdu. Nu, iespējams, ka tā ir kļūda, es nezinu. Es Dievam esmu vienmēr lūgusi spēku. Un ko viņš ir darījis, viņš man ir devis visu laiku pārbaudījumus, caur kuru es varu mērīt savu spēku. Un es viņam saku, dod man spēku. Un viņš man saka, jā, ok, rekur, nomēri savu spēku. Un tā es esmu performējusi pa dzīvi. Un to saprotot, es viņam tagad saku, dod man viedumu, dod man gudrību, dod man spēju atšķirt iespējamo no neiespējamā. Bet ne spēku, man spēks ir, paldies tev. Jā, man ir spēcīgs raksturs un... Ja vien es kaut ko nolemju, es to arī daru. Stiprs raksturs ir gan šķērslis, gan priekšrocība. Un tāpatās kā visās lietās ir, medaļai ir divas puses. Ļoti bieži es esmu gribējusi kaut kādās situācijās būt vājāka un ļaut kādam citam rīkoties par mani. Un tajā pašā laikā ļoti daudzās situācijās es esmu nonākusi līdz tai bedrē vai līdz tam dibenam, kad es saprotu, ka
Nu, nē, man nav dots ne nomirt, ne padoties. Nu, tādas opcijas nav. Un tas ir tas atspērienu punkts, no kura atkal es varu piecelties un doties tālāk. Protams, ka man ir mērķi, protams, ka man ir kaut kādas lietas, kuras es gribu paspēt, bet tas jau nav tā katru dienu. Ja mēs runājam par to, vai man ir savas vājības, jā, man ir savas vājības. Un, es ticu līdzsvaram. Viss notiek tā, kā tam vajag. Tik, cik es esmu spēcīga, tik es arī krītu. Es krītu gan savā mentālajā veselībā, gan migrēnās, gan daudzās citās lietās. Un, bet tikpat es arī spēju uzcelties. Es ticu, ka ir pasaule ir brīnumu pilna. Un tas ir tā kā Alisa brīnumzemē. Lewis Carrolls nevelti galvenajam, es domāju, galvenajam varonim, baltajam trusim, nedeva vārdu. Viņš ir dzīvnieks, kuram vienīgais personāžs tajā romānā, kuram nav dots vārds, taču tas ir galvenā atslēga, kāpēc Alisa nokļuva brīnumzemē. Es ticu, ka man ir šis baltais zaķis nepārtraukti klātesošs, jo es nokļūstu brīnumainās situācijās kopā ar brīnišķīgiem cilvēkiem. Es nepārtraukti mācos, es nepārtraukti attīstos. Un par ko es sapņoju, tas ir tagad. Es to pieredzu tagad. Laimi nevar izmērīt. Tas nav stāsts par salīdzināšanos, ka man tiek dots daudz vairāk nekā, piemēram, cilvēkiem karazonās vai badu cietošiem bērniem. Es varu salīdzināties tikai pati ar sevi, kāda es biju, piemēram, pirms 5 vai 10 gadiem. Mana dzīve sākās tikai pēc 30 gadu vecumam. Jo līdz 30 gadu vecumam bija milzīga cīņa. Cīņa par izdzīvošanu, par karjeru, par izglītību, nemitīga skriešana, vēlme dabūt vairāk. Man bija svarīgi, kas ir rakstīts uz manas vizītkartes, un es patiešām daudz ko paspēju. Bet es varu teikt, ka šobrīd es esmu ļoti mierīga, es esmu iemācījusies būt pacietīga, es daudz dzirdu, es māku klausīties, un tā ir tā laime. Man šķiet, ka pati būtiskākā spēja ir dot un ņemt, respektīvi tas balanss starp dot un ņemt. Man ir ļoti daudz dots. Man ir ļoti daudz dots, un mans pienākums ir dot atpakaļ. Un tas ir tas, kas dara mani laimīgu. Un ja vēl es ar to naudu varu nopelnīt, ideāli.